Jaunums – e-adrese, digitālā pastkastīte, iedzīvotāju un uzņēmēju saziņai ar valsti. Visa saraksta vienviet. Mēs, Alpu ģimene, ar valsts un pašvaldības iestādēm sazināmies elektroniski. Tā iegūstot vairāk laika ģimenei. Es, Aigars Apins, izmantoju e-adresi, jo ir ērti un droši glabāt saraksti vienā digitālā pastkastītē. Es, Enno Ence, izvēlos e-adresi, jo ceļojot dokumentus var saņemt un nosūtīt bez kavēšanās. Izveido savu e-adresi portālā Latvija LV ar e-paraksts mobile vai e-ID karti.